Sveiki, Miss un Misters Rēzekne sekotāji! Ir klāt 5. sērija projektam Miss un Misters Rēzekne dienas grāmatas, un mēs atrodamies Narmu Erso teritorijā. Tādēļ būsim klusi un veikali mūs nepamana. Čau, Armand! Cik sen Narma Airsoft uzsāka savu darbību? Darbību mēs uzsākām šī gada aprīlī, tā ka mums vēl nav lielas pieredzes, bet strādājam, attīstamies. Un cik daudz cilvēki brauc, cik jau populārs ir kļuvis? Sākumā pat bija baigi daudz, jo visiem likās kaut kas jauns, un tīri pavasaru bija tāds klusumā brīdis, bet tagad uz augustu atkal ir aktivizējies, un gandrīz katru nedēļu ir jauni cilvēki. Varbūt paskaidrosi, kādēļ tās nosaukums Narma Airsoft? Nosaukums radies ir tā diezgan īpatnēji. Sākumā mums bija grūti izdomāt firmas nosaukumu, un draugi taisīja firmu. Tad firmu beigās nosaucām par Narmu. Tas ir radies visādu mūsu savstarpēju joku veidolā. Un tā kā bija firma Narma, mēs domājam, taisām Narma Airsoft arī. Tā kā, reklāma firmai un mums. Paldies, Armandam!
tevi ir ļoti izslavējuši, ka tu bieži vien uz mēģinājumiem nes visādus pašas gatavotus gardumus. Jā, es bieži vien kaut ko ņemu līdzi. Varu paņemt līdzi kaut kādas sviestmaizītes vai kaut ko pašcepto, piemēram, kūciņas, kaut kādu pīrāgus ar āboliem vai kaut ko tādu. Un ko tev vislabāk patīk gatavot? Kas vislabāk padodas? Godīgi sakot, man gandrīz viss padodas. Es varu sagatavot zupu, izcept kaut ko, salātus, gaļu. Godīgi sakot, visu, jā. Malicīta Benetale, paldies! Pagājušā gada финалист Эрнест Вишчерс. Pastāsti lūdzu, kā jums veicās spēlē? Мы играли в двух разных командах. В одной команде были игроки этого года, а в другой команде были игроки прошлого года. И мы победили. Kā domā, kāpēc jūs uzvarējāt? Потому что у нас заранее была разработана тактика, и у нас были более опытные игроки в команде. Paldies Ernestam! Arī Iļā pagājušo gadu ļoti veiksmīgi startēja Miss un Misters finālā. Spēles laikā mazliet jau paspēja noteikti iepazīt misterus. Kā tev šķiet, šogad būs sīvāka konkurence kā pagājušajā gadā vai otrādāk? Но мне кажется, в этом году конкуренция среди мальчиков огромная. Я не могу сказать, кто из них лучше, кто хуже. Они примерно все на одном уровне. Ну, так вот. Среди девочек я ничего не могу сказать, я с ними не был знаком. Čau, Jāni! Spēle ir beigusies. Kā tev šķiet, cik dalībnieki bija sagatavoti spēlei? Nu, godīgi sakot, es biju diezgan pārsteigts, ka viņi visi bija diezgan... Viņi bija kā saliedēti komandas spēlē. Es gaidīju, kā parasti atbrauc cilvēki, viņi tur, pa vienam skrēja un tā. Viņi visi turējās kopā un varēja just, ka viņi ir sarunājuši taktiku, kādu viņi spēlēs, un nebija tā, ka katrs dara, ko grib. Paldies, Jānim! Vadim, tu pirmoreiz spēlēji Airsoft? Airsoft pirmoreiz spēlēju. Varbūt paintball esi spēlējis? Paintball gan esmu spēlējis. Un kādas ir atšķirības starp Airsoft un paintballu? Airsoftā ir lodītas parastās, viņas maziņas. Paintballā ir lodes ar krāsu iekšā. Un viņas ir daudz lielākas nekā Airsoftā. Airsoftā, kad tev trāpa pa parastā lodi, tu neredz neko. Tu vienkārši parāda žestu, ka tev trāpi un viss. Paintballā, kad tev trāpa, tev kaut kāds krāsas straips paliek uz apģērba. Un viss tādas ir atšķirības. Tiksimies nākamajā reizē, kad Miss un Misteri kopā ar Reizeknes prinčiem un princesēm sveiks mūsu pilsētu Reizeknes 730 gadu jubilejā.